Re! Viss ēters ir te! Civilās aizsardzības stundās mācījāmies vilkt gāzmasku un slēpties zem skolas soliem, kad aiz logiem būs redzama atomsēna. Zēna militārai apmācībai pie garderobēm atradās šautuve. Reiz mūs tur sadzina fizkultūrā. Man bija slikta redze, brilles vēl nenēsāja, tāpēc mērķī netrāpīja. Dzejnieks Ronalds Briedis lasa rindas no savu jaunākā krājuma. Tā nosaukums nulles summa ir patapināts no spēļu teorijas un apzīmē situāciju, kad vinnētājs paņem tik daudz, cik kāds ir zaudējis. Spēle ar nulles summu mēdz attiecināt arī uz kultūru, uz socioloģiju, uz psiholoģiju, šo nulles summas domāšanu un kaut kā es centos viņu arī caur tādām poētiskām izpausmēm parādīt. Parasti, tad, kad es uzrakstu grāmatu, tad man kaut kādu gadu vai divus negribas neko rakstīt, jo es kā esmu šo enerģiju realizējis. Tālāk, kā telefons jau uzliek lādēties un tālāk, kad šis lādēšanās process būs beidzies, tad var atpaķēties pie nākamā darba. Izdevniecības Neputns klejā laistā nulles summa ir noslēdzošā četru grāmatu cikla daļa. Līdz šim iznākušas Ronalda Brieža Asaru gāze, karoke un zāles pret nemirstību. Tetraloģija tapusi 25 gadu laikā un to vieno nosaukums Ouroboro. Tur ir kopīgais un tur ir atšķirīgais, jo tomēr katra no tām četrām grāmatām manā skatījumā ir ļoti atšķirīga no kaut kāda aspekta, no kaut kāda viedokļa. Un šī grāmata varbūt to visu nopaļo un te nu gan man ir sajūta, ka tālāk man vairs it kā nebūtu kur iet. Jo projām no rītiem iedegas pirmie virtuves logi. Sievietes šūpo plecos savu vīriešu svārkus un cienas kļūst dzeltenas, kad viņš atnāk un zilas, kad aiziet. Es atveru durvis tava nama kāpņu telpā pēc pusgadsimta un cienas tu tagad ir dzeltenas. Ar dzejnieku Ronaldu Briedi tikās Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.